visiem. Tātad šovakar mums ir tēmsēm, kā jau mums bija nosaukumā rakstīts, bīstams un nenovērtēts parazīts cilvēku organismā. Kāpēc es izvēlējos šo te tēmu? Tāpēc, kad lasot par sēni un sēņu infekciju, man pašai bija ļoti daudz atklājumu. Un es sapratu vienu, ka sēni ir sēnīša infekcija. Bet tiešām ir nenovērtēta infekcija, un lai arī, teiksim, zinām daudz faktu par sēnu sēnīti, ja, tomēr ir arī vēl ļoti daudz informācijas, kura būtu diezgan būtiska un vairā ņemama. Vispār, ja mēs runājam par nutricioloģiju, tad parasti uzsākot cilvēku ārstēt no nutricioloģijas viedokļa, nevienu organismu atveseļošanu nesākam bez pretparazitārām un pretsēņu programmām. Kas attiecās uz sēnēm, tad ir par sēnīšu infekciju dažādi viedokļi. Ir tādi viedokļi, ka šī infekcija ir ārkārtīgi bīstama, ka patiesībā pat nevar elpot tur, kur sēnu un sēņu spores gaisā, kad viņi spēja izraisīt ļoti bīstamas saslimšanas, līdz pat tādam viedoklim, kad šī te sēna ir tā saucamā nosīta patogēnā flora, un viņas klātbūtne ir pilnīgi absolūti normāla, pieļaujama, un tai ir jābūt. Jā, cilvēku organismā viņa ir. Bet kāpēc mēs arī šo te tēmu apskatām? Tāpēc, kad vispār cilvēks ir atvērta sistēma, un viņi ir pakļauti dažādiem mikroorganismiem, dažādiem parazītiem, kuri dzīvo viņu organismā. Un sēna ir viena no tām, un ir zināms aptuveni 500 dažādas sēņu sugas. Un sēns ir atsevišķa karaļu valsts, kurā ir pašai savi dzīves noteikumi, un tam nav nekāda sakara ar tiem parazītiem, ko mēs uzskatām, kas ir, teiksim, tie saucamie pārtarpveidīgie baktērijas un vīrusi. Un kāpēc par šo te infekciju būtu tik daudz jārunā? Tāpēc, kad mēs pat neapzināmies to, kādu ļaunumu sēnu nodar mūsu organismā, un šī te infekcija, viņa ir spējīga dzīvot starp šumtelpā, ne tikai šūnā, starp šumtelpā, viņi izplatās pa visu limfātisko sistēmu un izplatās pa visu cilvēka organismu un dzīvotajos saucamos dziedzeru audos. Un sēne ir no visiem parazītiem, kas mūsos var dzīvot no virusiem, baktērijām un tarpvietīgajiem, patiesībā ir pats sliktākais variants. Jo šo te infekciju mūsu organismā kontrolēt, ir diezgan samērā grūti, to var, bet iznīcināt ir praktiski neiespējami. Un ko darīt ar šīm te sēnēm, lai viņas mūsu organismā nenonāktu? Vai pirmam kārtām ierobežot viņu iekļūšanu, uzlabot organismu imunitāti un uzlabot gliutēnu stāvokli? Kas patīk sēnē un kur tā dzīvo? Viņa dzīvo visur tur, kur ir mitrs, silts. Un ir tas, sēnē pat ir raksturīgi tas, kas varbūt mums, teiksim, nav tik aktuāli, bet viņi dzīvo pat miršos organismos. Un kāpēc sēne, es ilustīju tādu, kāpēc arī viņi mūsos dzīvo, tā kad cilvēks mirst, tad arī sēne ir tā, kur palīdz organismam sadalīties. Jā, ir pat tāda skarba lieta, bet jā, viņa, teiksim, vairojas un dzīvo mūsu organismā tad, kad mēs vēl esam dzīvi, tad viņa spēja nodarīt diezgan daudz postījumus un ļaunumu mūsu organismā. Kāpēc, kādas tad ir tās sēnes, ar kurām mēs saskaramies? Ja? Ir dažādu sēņu veidi, ir tās saucamās agresīvās sēnes, un šodien jau par to runā, kuras izraisa onkoloģiju. Ir zemākās kārtas sēnes, raugas sēnes, kandidas sēnes, pelējuma sēnes. Un šīs, un tātad mēs arī parunāsim arī tās sēnes dermafītīs, kas dzīvo uz ādas. Ja? Agresīvās sēnes, tātad, kā jau es minēju, spēj izraisīt onkoloģiju. Un es iepazinos arī ar to un izlasīju, ka izrādās, ka agresīvās sēnes, tieši tās, kas nonāk mūsu organismā, viņas atrodas tieši kā viņas nonāk mūsu organismā, viņas ārkārtīgi daudz atrodas pārtikas vakuuma iepakojumos.
visi tie vakuma iepakojumi, kur ir, teiksim, sieri, gaļas, un viss, ja elektromikroskopā apskatās, tad tur ir pilns ar ārkārtīgi agresīvām sēnēm. Jā, kuras spēj izraisīt onkoloģiju. Un tātad mēs viņus lietojam pārtikā, un tas ir viens no veidiem, kā šīs sēnes nonāk mūsu organismā. Tad vēl ļoti daudz sēņu dzīvo, kas ir normāli uz dārziņiem, augļiem. Tas ir tā saucamās rauga saharomicetes. Uz tām balstīt ir arī vīnu rūpniecība. Ja. Šis te sēņu veids ir ārkārtīgi daudz, ja, tātad uz šiem augļiem un dārziņiem. Bet viņas mūsu organismā nevairojās, ja, jo viņa mūsu organismā vide nav viņām piemērota. Tad nākamais ir termolatentās sēnes, kur izveidojas pats cilvēks. Ja, un tās ir visas tās sēnes, kuras ir raugumieklu izstrādājumos, kuras ir maizē. Jā, visās tenīs ielās, kur tiek izmantotas principā raugs, visos tajos pārtikas produktos. Un tātad arī šīs te sēnes organismā ļoti daudz un nonāk tieši ar šiem te pārtikas produktiem un arī tādā veidā arī vairojas. Kas sēnēm ir raksturīgi, ka sēnes vienu otru potencē. Jā, tātad viņas viena otras darbība pastiprina sēnes. Teiksim, parazīti tieks ir tāpēdīgi, ja viņš ir kaut kāds viens un viņš ir un ir, ja, tad sēnes, ja dažādos veidos nonākot mūsu organismā, tad ar šo te pārtiku, ja, saskroties ar gaisu, ja sēnes izplatās arī ar sporām, tad lietojot pārtikā produktus, ja, mēs tādā veidā uzņemam šīs te sēnes un viņas potencē. Izrādās, ka arī, teiksim, visa šie te sieri, kas ir ar tie saucamu pelējumu, ja, pelējuma siera, kas ir tā kā ļoti moderna pārtikas rūpniecībā, arī veicina sēņu vairošanos mūsu organismā, kas attiecās uz augļiem un dārziņiem. Tad es personīgi nezināju, ka, piemēram, banāns, kurš ir ar mēlniem punktiņiem, ir jau principā sapelējis, tā ir pelējuma sēna. Un principā ir tā, ka vai nu mēs tā kā to banānu, kas cīnās par to banānu, vai nu mēs, vai nu sēni, ja kurš auglis, kurā ir kaut mazliet kaut kas bojāts, tad var uzskatīt, ka šī sēna ir visā auglī. Kādreiz bija, teiksim, tā ģimenēs tika, teiksim, darīts tā, ka, teiksim, nogriež maizi ir bojāt, nogriežam bojāt to daļu, pārējo izmantojam, jā. To mēs varbūt daram arī ar sieriem. Kādreiz bija ievārījumi populāri, uz kuru bija pelējums, noņēma pelējumu, jā. Bet visa šī te sēne, viņa ir patiesībā visā tanī produktā, un mēs viņu tādā veidā arī uzņemam, jā. Un tas ir organismam ļoti, ļoti bīstami. Kāpēc vispār sēne ir tik savā ziņā bīstama? Ja šī te sēnes mūsu organismā nonāk praktiski jebkurā gadījumā, ja? Bet ja sēne savairojās, ja, tad jāatcerās ar to, ka sēne izdala apmēram 70 dažādus toksiskas vielas. 100 veidu to saucamos aflatoksīnus, un viņš saskābina organismu un šūnu iekšējo vidi. Sēnes vairojās ļoti ātri pumpurošanās ceļā, tā ir tāda bezzemēm būtne, un mēs, teiksim, cenšamies organismā noregulēt skābi sārmu līdzsvaru bieži vien, un tas neizdodās. Jā, tāpēc, kad šī sēne izdala šos te aflatoksīnus, šīs te skābās vielas, kas organismu ārkārtīgi piesārņo. Un kā mēs zinām, tas skābā vidē šūnas nevar atjaunoties, nevar strādāt fermentatīvā un hormonālā sistēma. Un skābā vidē var attīstīties tātad onkoloģija un dažādas saslimšanas. Jā, ko tātad sēnes ēd? Viņas tāpat ar mums konkurē par barību. Viņas ēd aminoskābes, tātad ātros holihidrātus cukurus un B grupas vitamīnus. Tas arī var būt viens no iemesliem, kāpēc šīs te vielas savā organismā pietrūkst, jo ir šī te sēne, kurā arī to visu šo te pārtiku ēd. Un tas būs rakst. Un nākamais, kāpēc arī tik
Vistam ir, ko es minēju, sēne, viņa caur limfātisko sistēmu nokļūst starpšūnu telpā, un šūna, līdz ar to šī starpšūnas telpa ir piesārņota, un šūna nevar saņemt visu to, kas viņai ir nepieciešams. Jā, patiesībā sēne to visu nobloķē. Jā, un tātad tur tāda šūna nesaņems, tātad ne vitamīnus, ne citas barības vielas, un tā būs grūti nonākt tātad šūnā. Kas būs arī raksturīgs pie šīs te sēnes, ja? Sēne arī kontrolē un nosaka to, ko cilvēks vēlēsies ēst. Ja? Kā es minēju, visvairāk, ja cilvēkam, teiksim, ir tieksme pēc cukura, pēc saldumiem, viņš ļoti, ļoti to visu vēlās, sēne tieši barojās no cukura, un nākamais, no kā sēne barojās, tad tie ir tie saucamie miltu izstrādājumi, rauga izstrādājumi. Ja? Arī šie cilvēki ļoti cienīs un vēlēsies savā uzturā lietot tātad bulciņas, ja? Tieši tās barības vielas, kas ir saistīts tātad ar miltu, ar raugiem, bulciņas, maizītes un tā tālāk. Ja? Vīriešiem tas saucamais latentais variants būs tas, kad viņi vēlēsies, piemēram, alu. Jā, alus ir arī tas, kas ko cilvēks vēlas, viņam ir jāuztur tieši šī sēņu kolonija, bet alus ir arī tā kā arī nodrošinās to, diemžēl, kad organismā tātad uzturē šo sēnīšu infekciju. Jā, tātad šie produkti tā kā veidojas tas saucamais apburtais loks, kad organismā tā kā gan no vienas puses nonāk produkti, kas paši jau satur sēni, un no otras puses ir tas, kad tātad cilvēks arī vēlēsies pastiprināt šos te produktus lietot. Ja? Kas būs raksturīgi, tieši, ja mēs runājam vispār par kandidu un sēni, kā saprast to, kad organismā ir šī te sēņu infekcija? Kā jau es minēju, sēne izdala ļoti daudz to saucamos aflatoksīnus, kas ir skābi, kas ir toksiski nervu sistēmai, un nervu sistēma ir tātad ļoti, ļoti, ļoti būs jūtīga pret šo te sēnīšu infekciju un pret šiem te produktiem, ko izdala sēne. Un cilvēkiem bieži vien ir neizskaidrojams nemieris, satraukums, depresijas, nogurums, kroniska noguruma sindroms, ja? Un dažādos veidos viņš tiek ārstēts, bet bieži vien par iemeslu ir šī te sēnīša infekcija, kurā netiek novērtēta un ņemta vērā. Nākamais būs, kas cietīs no sēnīša infekcijas, tas būs tas kuņu zarnu trakts. Šeit ir tā, kad ir vērts domāt par to, kad ir izteikta kandidas infekcija, jeb sēnīša infekcija cilvēka organismā. Tad, jā, teiksim, ir izdarīts absolūti viss, jā, ir noregulēts aizkuņa dziedzers, jā, ir fermenti, ir izzīti tie saucamie parazīti, jā, bet ir aizvien vēl izteikt vēdera pūšanās, izteikts meteorisms. Jā. Tātad sēne, jā, kā mēs zinām, ka viņa rūkst, jā, tieksim, mīklē, jā, rauks, jā, līdzīgi process arī notiek zārnu traktā. Un jā, nekādā citā veidā nav izdevies noregulēt, tātad, jo parasti mēs it kā nesākam ar sēnīti, jā, un neizdodās noregulēt kuņu zārnu traktu, jā, tad šeit ir arī jādomā par sēnīšu infekciju. Ko dara sēnīte zarnu traktā, viņa padara, veido iekaisumu procesu, tātad zarnu traktā grotādās enterocītos, jā, un būs tas paaugstināt zarnu traktu caurlaidību, kas līdz ar to barības vielas, kuras nav sagarmotas, pastiprināt nonāks asinsritē un veicinās organismu intoksikāciju. Vēl tāda pazīme, kas attiecas uz zarnu traktu, ir, ja cilvēkam ir ar baltu aplikumu mēva. Jā, tas viennozīmīgi liecina par to, ka organismā ir šī te sēnītes infekcija. Jā, jo mēlē nevajadzētu būt ar aplikumu, ja šis baltais aplikums ir, tad viennozīmīgi tā ir sēnes infekcija. Nākamā sistēma, kas cieš ļoti no sēnīšu infekcijas, tā ir urīna izvades sistēma.
Sievietēm tie ir tie saucamie baltie izdalījumi. Vīriešiem arī bieža nesāpīga urinēšana, var attīstīties prostatīts. Un pats bīstamākais, kas ir pie šīs sēnīšu infekcijas, kandida mīla to saucamos dziedze raudus. Diemžēl var attīstīties olnīcu vēzis, vīriešiem prostatas vēzis un krūšu vēzis. Jā. Un dziedzers arī varētu. Kas? Vairoga dziedzeres. Arī, vairoga dziedzeres, jā. Ja, nu, mēs runājam par šo sistēmu, jā, tad ļoti tas ir diezgan bieži, un diemžēl tas ir par iemeslu arī šīm te saslimšanām. Jā. Tāpēc arī es uzskatu, ka, piemēram, es arī vakar televīzijā redzēju reklāmu, kad vienkārši jā, ir šī te sēnītes infekcija, ja sievietēm aicina nopirkt vienkārši svecītes, jā, un problēma ir atrasināta, ja? Nu, šo problēmu tādā veidā atrasināt var tikai uz brīdi lokāli, bet kandidas infekcija organismā ir, ja? Un viņa diemžēl, tāpēc arī sieviete saka, nu kā es sastarsojos, kā man kaut kas, ja? Tā man ir šī te infekcija, ja? Bet, protams, imunitāte krīt, tad tagad mums imunitāte krīt, tad sēnīte var attīstīties, jā, audos, jā, tad viņai ir, protams, spēks, jā, un līdz ar to arī, tāpēc arī ir šīs te pazīmes. Un jāatcerās ir to, ka, jā, sieviete ir šīs izteiktās un pamanāmās pazīmes, jā, viņai ir partners, tad jāārstējās ar abiem pret sēnīšu infekciju, jo, ja tikai jāārstējās viens, tad, nu, tam īsti nozīmes nebūs, jā. Arī ir pozitīvi piemēri sievietēm, endometriozu ārstēšanā, ja, ja ārstē tieši sēnīšu infekciju, ja, fibrozes izmaiņas krūšu audos, ja, arī sēnīšu infekcija, ja, tur tieši jāpievēršās sēnīšu infekcijas ārstēšanai. Kas attiecās uz elpošanas sistēmu, tad visbiežāk tas būs tā saucamā astma. Ja. Šeit ir bieži vien saskara ar to, ka cilvēki, tas droši vien arī zināms, dzīvo telpās, kur ir pelējums, kur ir pelējums sēne. Protams, ka spores ir gaisa. Un, diemžēl, vienīgais veids, ka nebūs saskarē ar šo infekciju un bronhiālo astmu ārstēt, tas ir, nu, jāmeklē risinājums ar citas telpas. Remonts bieži vien pēc pieredzes zina, ka nepalīdz, diemžēl, ja, jo sēne ir tik ārkārtīgi izturīga, kad viņu patiesībā, nezinu, vai remontu var likvidēt. Pieredze, diemžēl, ir bēdīga. Viņa pēc kaut kāda laika atkal atjaunojās. Ja? Viņa, diemžēl, atjaunojās. Sienās iekšā. Viņa ir sienās iekšā, jā. Tātad, protams, arī vamses tāpēc ir jāveidina, jo jāatcerās ir to, ka sēnei patīk siltums un mitrums. Visur tur, kur ir silts un mitrs, tāpēc arī viņa tik ļoti labprāt arī vairojās mūsu kuņa zaru traktā iekšējos orgānus, jo tur viņai ir absolūti optimāla vide, lai viņa arī tur lieliski justos. Arī pirtībai. Citi man saka, kā ieiet pirtī, uzreiz sāsinās sēna. Un, ka mums ievietas, ka uzreiz saļēt. Jā, tāpēc, ka laikam pirtī kaut ko saķēr, bet, nu, nē, viņa vienkārši tas un sāk aktivizēties. Jā, jā. Un pirtniekiem arī. Pirtniekiem arī ir, bet kas attiecās, piemēram, attiecībā uz pirti, jā, tad es, protams, arī šādu informāciju lasīju, ka, protams, sabiedriskās pirts un baseini ir tiešākais veids, kā tikt pie sēnes. Arī pie sēnes tās, kas mums ir, teiksim, kas cilvēkiem ir uz pēdām, nagiem, jā, pirkstarpās, jā, kad patiesībā, lai izvairītos no sēnes, vajadzētu izvairīties arī no šīm te sabiedrisko vietu apmeklējuma, jā, jo, nu, tur tā diezgan tā statistika ir diezgan skarba. Vēl ko pieminēt par astmu, jā, par elpošanas sistēmu, ja cilvēkam ir visu laiku kaut kādu gļotāju izdalījumu, kad var, ir iespējams noteikt, vai tā ir sēne, vai tā ir bakteriāla infekcija, glāzēlai ūdeni, un tad šo te produktu, kas tiek atklapots, gļotas, iespējošanī glāze, ja peld pa virsu, tad tā ir bakteriāla infekcija, ja grims šīs te gļotas, ja, jo sēne ir smagāka, tad līdz ar to iemesls, ja, šīm te regulārām elpu ceļu slimībām iesnām ir sēnīša infekcija. Ja, tad viņā ir izteikti dzīvo elpu ceļos, ja, tā kā šāds te vienkārši tests, ja kādam ir problēmas, ja, ar šo te lietu, tad var šādā veidā to noteikt.
Vēl, kas arī izteikti cieši no sēnīšu infekcijas, tā ir endokrīnā sistēma. Es domāju, ka Vineta jau pieminē, tas ir vairums iedzers. Un šeit ir pakārtot tas, ja cilvēks ir izdarījis visu un nevar zaudēt svaru. Tātad šī te audu saskāpšana, jā, šī te toksīnu klātbūtne arī traucē cilvēkam zaudēt svaru. Jā. Un bieži vien ļoti labi rezultāti ir tādi, ka cilvēks uzsāk pretsēnīšu terapiju, tad arī viņas svars izteikti mazinās. Jā. Un ir atrisinās tātad šīs te problēmas. Jā. Tas ir vairāk viss, kas saistīts ir ar iekšējo vidi, bet ir arī, protams, sēnes, kuras dzīvo, nu, teiksim tā, ķermeņa ārpusē uz ādas, kuras ir redzamas un pamanāmas, ja? Jo visi šie te veidi ir tā kā nedaudz slēptā formā, bet ir šie te pamanāmie, ja? Tātad mēs ir zinām tādu lietu, nu, droši vien kā populārāko, zinām, tas ir tās saucamās nagu sēnes, ja? Nagu sēnīts, ja, tad, kad ir izmainīts šis te naks, ja, starp pirkstiem. Ja, parasti, teiksim, vienkārši kaut kāds nevainīgs, teiksim, izsutumiņš, apsarkumiņš, ja, kurā it kā nekas nav, principā tā jau ir sēnītas klātbūtne. Ja, nagas krāsu izmaiņa, ja, es jau nerunāju par to, ka nagi tiešām ir izmainīti, deformēti jau ilgstošāk. Un, ja, es tam vēlāk Vineta pastāstīs, ja, ko darīt šādos gadījumos. Tāpat tās arī tās saucamās dermofītijas uz ādas, bieži vien tie saucamie izsutumi, ja, ja cilvēks ir apaļāks miesu būs, vai bieži vien sievietēm zem krūtīm, ja, teiksim, ir kaut kāda apsarkuma, ja, cirkšņos, saka, nu jā, labi, es tur tāda viška sasvīdu, ja, tāpēc man vienkārši ir apsarkums. Ja. Tas nav vienkārši apsarkums, tā ir dermofītija, tā ir sēne, kura atrodas uz ādas. Viss tas, kas uz ādas mies, kas lopās, kur ir sīgi tādi plēkšņu veidu lobīšanās, ja? Tas viss, kas bet nies, bet nesāp, sīgi pūslīši, tā arī ir sēnīta uz ādas. Ja? Un šobrīd arī par to, ka psoriāze, tā arī ir izteikta sēna. Un sēnai arī būs norobežota sarkana laukuma uz ādas. Ja? Tātad ir ļoti daudz šīs te ādas patoloģijas, ja? Kur ir iesaistīta šī te sēnīte. Tā, ko es vēl nestāstīju. Un ja iet runa, teiksim, par grūtniecību, jā, teiksim, jaundzimušajiem bērniņiem ļoti daudz ir arī, nu, tas arī ādas bojājumi, nerodermiti. Ja mamma ir tātad šī te kandidas infekcija, tad ļoti liels risks, ka dzemdību laikā arī bērns inficēsies tātad ar sēni. Jā, tas ir arī, kāpēc ir tik ļoti, tomēr, būtiski un svarīgi jau pirms plānotas grūtniecības, jā, padomāt par to, vai gadījumā nav sēne organismā, jā, jo, nu, protams, tad, kad ir jau grūtniecība, tad, protams, mēs sēnību neārstējam, jā, bet bišķiņ var, jā, bet, teiksim, nav iespējama tāda kārtīga pretsēņu terapija. Jā, kārtīga pretsēņu terapija, jā, jo pretsēņu terapija, tagad arī par to pretsēņu terapiju, jā. Un ir tas arī, kad bērniņš piedzimst, kad vīri uzskata normāli, ka ir tā krevelīte. Jā, to saka tā, nu, piena sēnīte. Jā, tā, nu jā, to sauc par sevi, piena. Jā, tāds it kā ar to, kad bērniņš lieto, teiksim, to pieniņu, jā, tas ir tā kā, jā, tas ir tā kā normāli, jā. Bet tā kā normāli, jā, tātad šī inficēšanās jau notiek tātad ļoti agrīnā posmā. Kas attiecās uz sēnīti, jā, tātad kā jau izstāstīja, tātad šī tas sēnes infekcija, kas man likās pašai tas pats nepatīkamākais, ka viņi patiešām pārņem šo te organismu, jā. Es vēlreiz atkārtošu to, ka viņi dzīvo starp šo telpā, to, ka viņi neļauj patiesībā mūsu organismam normāli dzīvot un normāli nenotiek tie šūnu vilmaiņas procesi.
ja viņi atrodas starpšūnu telpā. Ja teiksim parazīts mums piemēram atrodas starpēdīgais parazīts, ja sēna arī nosauc par parazītu, jo tie ir visi tie, kas viņa teica, nu parazīts, ja tie ir visi tie, kas dzīvo uz mūsu resursu rēķini, ja. Tad viņu teiksim, viņš ir teiksim lokāls, labi, viņš ir zemu traktā, labi, viņam migrācijas ceļš ir caur asins ritumu teiksim, arī tur plaušas smadnes, protams, tas arī var būt, ja. Viņu, no viņa tikt vaļā ir vienkāršāk no tiem pārpēdīgiem parazītiem, ja. Tātad šī tas sēne, viņa tā kā caurauž mūsu augus, ja. Un sliktākā ziņa ir tāda, kad šobrīd jau arī onkoloģijā par to runā, ka ļoti daudz vēžu formas ir tātad šī tas sēne, ja. Kad mūsu imunitāte vairs viņu nespēja kontrolēt, ja, pie kaut kādiem stresiem, pie apstākļu sakritībām, ja. Un šī tas sēne, šis ir parazīts, kas totāli dzīvo uz mūsu rēķina, ja, tātad uz mūsu visām obaltonām vitamīniem, minerāliem, ja, un vienkārši izplatās mūsu organismā caurauž audus, ja. Un līdz ar to arī jā, un ir tātad ļoti daudz, tātad, kā es minēju, šīs tas slēptās lietas, slēptās infekcijas, jā, kuras mēs it kā neatrodam iemeslu, it kā mēs kaut ko ārstēm, bet uzlabojumu nav. Un diemžēl, jā, tā ir sēne, te, kuras, jā, veselības problēmas neatrisinās. Un tāpēc arī man likās ļoti svarīgi par to runāt, un nenovērtēt arī šo te parazītu par zemu, ja? Un viņi nevar uzskatīt tikai par to, ka viņi ir vienkārši nosacīt patogēnā flora, ka viņi mums tādi ir un viņai ir jābūt. Protams, viņas klātbūt nebūs, jo no sēnes tikt vaļā ir patiesībā neiespējami, ja? Ko mums tātad, kāds tātad ir veids, protams, ir jautājums uzreiz, ko darīt, ja teiksim, mēs saprotam, ka ir iespējams šī tas sēnes klātbūt organismā. Jā. Varu pateikt būtiskas lietas, ko es vēl izlasīju. Pasaki, no sēnēm rodās vēnu problēmas arī. Jā, jā nāc. Vēl es zinu to, kad tā, ka mēs pa locītām gatavojām, tad sēnes bija arī viens no galvenajiem, jā, teiksim, locītavu dažādu artrītu problēmu cēloņiem, jā, artrīts. Tad vēl ir tāda lieta kā vēnas, arī viņš tur, viņa arī tur dzīvo. Un tad vēl ir sevišķi cukura diabētiķiem vai cilvēkiem ar atticis traucējumiem, ir tās trofiskās šķūles, zināms, jā. Kad, teiksim, rodās tādas brūcītas kājās un kā viņas tur nevar, tur arī dzīvojot sēnes, jā. Tā kā, nu, viņas dzīvo visur, kur ir silti, garšīgi, kur var patusēt, jā. Locītavās, kāpēc? Tāpēc, ka locītavas šķidrums ir ļoti garšīgs. Salts viņš ir un garšīgs, un parasti cilvēks saka, man bija tā sēne, un kaut kad tur sen tā sēne, un ko, es saku, un tagad jums sāp locītavas, viņš saka, kā jūs ziniet? Nu, vienkārši tas ir tas ceļš, ja? Viņa vienkārši pamazām pārņem to organismu sākumā, viņa bišķiņa tur patusē, tad viņa tur, tad viņa šita kaut kur, ja? Tad vēl kaut kur, ja? Un tā jau viņa jau grauž locītavas, skaties ar šeku reku, ja? Nu, tikai to gribēju. Nē, nu jā, tieši tā, un tas es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ko tu piebildi, ja? Jo tā arī tas ir, ja? Ka tieši tā, kā tu sāki, viņa tur patusē, ja? Un beigās, diemžēl, teiksim, viens ir tās locīto problēmas, ko tu pieminēji, ja? Jo viņi tik tiešām izgrauž visus tos skrimšus un ētos viņu vēl no šķidrumu, ja? Un bēdīgākā ziņa tā ir onkoloģija, ja? Par ko šodien jau arī oficiāli runā, ja? Jo šis te parazīts ir vienkārši tiešām pārņem visu organismu. Un tad, kad imunitāte cilvēkam krīt, tad, kad viņam ir kaut kāds konkrētais vājais punkts, kad ir vēl kaut kāda konkrēta apstākļu sakritība, tad arī attīstās tās pašas kaudrākās slimības. Ja? Kā tad cīnīties ar sēni? Droši vien ir jautājums. Ja? Mēs ar tā pesimistiski iesākam. Vai vispār ir iespējams? Ja? Ar sēni cīnīties uzreiz var pateikt, ka nav viegli. Laikam ir grūti teikt, būtu uzreiz jau to procesu tā kā noskaņot uz grūti. Nav viegli. Jā. Un oficiāli medicīnā pretsēni preparāti ir ārkārtīgi hepatotoksiski. Ārkārtīgi, kad īstenībā nevar saprast, kas ir labāk tā sēna organismā vai tā akna, kura tur rezultātā tiek nobeigta. Jā, jo, teiksim, Tas ārsēšanās ceļš nav viegls, un es zinu arī pazīstams cilvēkus, kur
ir bijušas, teiksim, problēmas, jā, un viņas, nu, nav arī atrisināts, jā, diemžēl, ar ļoti nopietnu, teiksim, tādu oficiālu ārstēšanu. Un tad mēs tā kā parunāsim par to šodien, ko mēs varam darīt no nutricioloģijas viedokļa, jā. Kā var ieraugžot sēnu organismā, jo jāpieņem ir tas, ka sēni izārstēt nav iespējams, organismā vidi padarīt sterilu bez sēnes nav iespējams. Ja? Tad ir iespējams, ko mēs jau kā, es jau minēju, es nedaudz atgriezīšos pie tā, ka pirmām kartām jāieraugžot tātad šīs sēnes iekļūšana organismā. Ja? Visi bojāti produkti, tātad kuriem ir skaidri redzams, tātad bojāta produkta pazīmes, ja kuru sēnīca infekcija viņu nelietot. Protams, arī siera ar pelējumu, alus, jā, ir dažādi visi šie tie rūkstošie produkti, ar kuriem mēs uzņemam tātad šo sēnu. Arī vīns. Ir tā, kad, kas attiecās uz vīnogām, ja mēs runājam par sausumiem dārgiem vīniem, es nezinu par tieši, kuriem mēs runājam, tad tās tas sēņu paveic, tās spirometzetas, ja, viņas tiek izmantotas, tas, ka uz vīnogām šis sēns ir, viņas tiek izmantotas rūkšanas procesā, lai radītu ļoti labu vīnu, dārgu un labu vīnu. Bet, diemžēl, par cik pārtikas rūpniecība ir orientēta uz to, ka mums vajag ātri un daudz, tad tiek pievienotas tātad mākslīgās sēnes, kas raudzē vīnu, ja, un līdz ar to, tur jau mēs saskaramies ar, jā, bet tas ir dārgajās vīņu šimnēs, kur var sagaidīt visu to raudzēšanas procesu, tur viņš tiek raudzēs dabiski un tur tiek izmantot tā sēnīte, kas ir uz ogas un kura mūsu organismam nav nelabvēlīga. Jā, tā kā tā. Tad pats svarīgākais, jā, kas ir nepieciešams, jā, tas ir... Tas ir tas, kad ir cilvēkam jāpadomā par diētu. Ja? Šis vārds diēta nevienam, protams, nepatīk, bet šeit, šajā gadījumā, ir ļoti tiešām ļoti būtiska, tātad ir diēta. Ja? Tas nozīmē to, ka no uzturu ir jāizslēdz baltais cukurs, praktiski ļoti jāizslēdz par visiem 100%. Ja? Tātad produkti, kas satur cieti. Tie ir, teiksim, kartupeļi, jā, pēcim, sautēta burkāna, kuros ir izteikti, jā. Tas ir visas putras, Signe. Tas ir visas putras, jo tās ļoti labprāt tāds sēn, un viņi no viņām barojās, jā, tad tas būs, jā. Tāpēc, nu, redz, ir tā, ka es zinu cilvēks, kam ir sēnu, kam ļoti ļoti garšo kartupeļi, jā, jo sēnu viņi barojās kartupeļi. Tad no uzturā ir jāizslēdz, ir arī jāizslēdz, tad mums ir sieri obligāti, jā, skabi, nu, piena produkti. Piena produkti var būt, teiksim, mājās ražots jogurts un mājās gatavots siers, jā, arī žāvēti augļi, jā, un, protams, visi maizes izstrādājumi, alus, vīns. Ja, un šī te atkungs, un šī te dieta būtu, ja, lai tiešām būtu rezultāti, ir jāievēro apmēram mēnesi. Ja? Es domāju, nē, ir jāievēro apmēram mēnesi, bet tas ir ļoti būtiski, jo mēs varam lietot precēņu preparātus, par kuriem drīz tūlīt pastāstīsim, ja, bet ja ne, tiks ne, neievērot šie nosacījumi, šis patiesībā ir pats galvenais nosacījums. Tad līdz ar to viss pārējais būs, nu tā, tieksim tā, stipri par velti. Jo sēni visu laiku tiek baroti, jā, viņi ļoti ātri vairojās un ļoti ātri barojās. Un ja viņa ir šī ta barība, uz kuras viņai augt, tad līdz ar to arī viņa, nu, tie precēņi preparāti būs, nu, tieksim tā, maz efektīvi. Ja, teiksim, galīgi neiedarbīgi, tad maz efektīvi, jā. Tātad mums ir arī ļoti būtiski būs ievērot to, kad sēnei ļoti laba ir skāba vide. Jā, ļoti labi viņai patīk skāba vide. Tātad, ko mēs izmantojam? Mēs daram ūdeni, tātad korāla maina ūdeni, kas ir sārms, sārmens ūdens, ja sēnei nepatīk šī sārmenā vide.
ja tā ir vide, kurā viņai arī ir, nedēļas un tā, ka viņa nevēros, bet kurā viņai ir ārkārtīgi grūti vairoties, jā? Tātad mūsu ūdens. Tad mums ir jāparūpējās par zarnu traktu. Un ir nepieciešama fermenta, pirmkārt, lai arī sadalītu pašu sēni, bet lai arī mūsu, ja teiksim, šī sēna ir, diemžēl tad pārtika netiek pilnībā sagramota, viņa netiek pilnībā šķelta, jā, un ja viņai ir pārtika, ir zarnu traktā šīs te ēdiena atliekas, kurs tur pūst un rūks, tad arī sēnē tas viss ļoti patīk, un viņai ir kaut ko dzīvot un baroties, jā, tad būs šie te fermenti, jā, asimilātors, digestable, jā, kas būtu nepieciešama, lai uzlabotu vispār to zarnu traktu. Un es neesmu šeit paņēmusi vienu ļoti, ļoti, ļoti svarīgu preparātu, tā ir tas asmā superflora, jo tās saucamās labās baktērijas kuņu zarnu traktā. Viņas ir antagonistas sēnē. Viņas ir absolūtais antagonistas sēnē. Un es izlasīju to, ka uz vienu sēni ir vajadzīgs 1 miljons baktēriju. Kad ārkārtīgi liela, cik paldies, paldies, mums ir superflora, ja? Ārkārtīgi daudz, ja? Tātad šīs te saucamās labās baktērijas. Un uz nakti viņas būtu jālieto, mums ir tāds produkts kā high fiber, oligopolisaharīdi, ko ēd, tātad labās baktērijas, kopā iesaka 4 kapsulas, ja? Jo tas ir antagonists, ja? Vai nu, teiksim, ja viņai nav, ja zarnu traktā pietrūk šīs te veselīgās baktērijas, tad sēne arī vairojās ļoti labi. Viņas ir tās, kas arī iznīcina sēni zarnu traktā. Jā. Tas būs vajadzīgs arī, jebkurā gadījumā, jā, arī pie šīs te urīna izvada sistēmas, jā, patoloģijas, jā, tātad arī tātad šī tā superflora. Jā, un kā jau es minēju, kad šobrīd runā, kad nevis runā, bet ir pētījumi, ja, ka tātad sievietē krūts dziedzera vēzis ir iespējams, ja, tātad olnīts vēzis, ja. Šeit ir paralēli, ka pētījumi, ja, ka visiem šiem te cilvēkiem, kuriem tiemžēl attīstās onkoloģija, ir katastrofāls labo baktēriju trūkums zarnu traktā. Un šie te zarnu trakti ir ļoti tiešām piesārņot ar visu kaut ko, un labās baktērijas trūkstu, ja. Un šeit ir tā recepta, ka 4 kapsulas uz nakti, jā, un būtu vēlams, lai, teiksim, šī brīdī, kad mēs to lietojam, lai zarnu trakts būtu tukšs, jā, nu, kuņas būtu tukšs, jā, jo, ja tas viss, ko mums, kas mums ir kuņģī, ja mēs aizmiegam, tas viss tur paliek un pūst, jā, un tad mēs pavirsu šito, un tad tur tāds ķīselīts, jā, ka patiešām ir jābūt jau sagramotai barībai, jā, lai šīs te baktērijas varētu kuņģī sagramot, jā, lai varētu vairoties. Ja, ļoti spēcīgs organismu sārmenātais, kā jau es teicu, vide, kurā sēnē nepatīk, tā ir sārmēm vide, tad mūsu antioksidants H500, ja, kas ļoti spēcīgi sārminās gan to ūdeni, ko jūs lietosiet, gan arī organismu iekšējo vidi. Ja, tas ir veids, kā cīnīties arī par sēnu izplatību organismā. Un tagad es aicināšu tātad Vinetu pastāstīt. Labi, es vēl pastāstīšu tātad nedaudz par ēdienu, pirms, lai mums te tas viss nesajūk, jā. Ko tad varam ēst? Es pateicu, ko nevar ēst, un atstāju visus ar to, kad nav ko ēst, kad nav ko ēst. Tātad var ēst gaļu, zivis, visu veida augļus un dāzeņus, tātad izņemot tātad kartupeļus, bietas, arī vīnogas un banānus, jā. Visus zaļumus, gurķus, tomātus, kāpos, selērijas, brokoļus. Mājas jogurtu biespienu, ko paši gatavo, var ēst olas, pupas, prausu un pupiņas. No saldumiem tātad rieksti, neko. Ir dažādos nenormāli daudz. Uz riekstiem, jā, viņas ir jāmērcē, jā. Teorētiski riekstus var. Tikai vienkārši jautājums par to, kad ir sēne, diemžēl uz šāvētiem augļiem arī ir sēne. Uz riekstiem arī ir sēne, jā. Tātad ļoti patiks, ļoti sēnē nepatīk skābās ogas. Dzērvenes, smilšērkšķi, jā,
viss tas, kas ir šobrīd tā kā pieejams, jā, sēnei ļoti nepatīk šīs skābās ogas. Saldās atkal patiks, jā. No saldumiem tad izmantojam stēviju. Tātad mums ir kokteils dēlī dalīšas, ko visi zin, droši vien klātsošie zin. Varbūt ne visi zin ļoti garšīgs, kas ir ar stēviju, kas ir salds, bet tad pat tā laikā cukura tur nav, jā, ko var izmantot šī laikā, lai sevi iepriecinātu. Un medus. Zini, es dažādos avotos lasīju, kad viena avotā saka, ka medu var, otrā avotā, kad it kā arī nē. Nu, varbūt tas ir jāatrod tāds zelta vidusceļš. It kā viņš it kā iznīcina. It kā iznīcina, jā, nu, ir dažādi avoti, jā, vienā... Bet vispār viņš redz kā. Jā, Lorenz Smits tā kā saka, ka medu nē, tad ir kā citi, jo viņš ir ļoti pētījis kandidu, jā. Es laikam esmu sēne, man garšā viskas sēne. Tā gluži, būs mīmas. Jā, tā kā tas ir, tā ir tā pārtika, uz kuru ir jāorientējās, jā. Tad vēl arī kāļi, tūrnepšie kāļi, jā, arī šis rutks, jā, viņš arī izstrādā vielas, kas ļoti, ļoti nepatīk sēnēm. Kas iznīcina sēnes. Kāpēc Līnete smaina to negaršo šie produkti? Es iedomāju, tas cilvēks, kuri domā, kas tagad jā. Rutki, kāji, skābās ogas, kas mums arī reāli negaršo. Olas drīkstēja. Olas drīkstēja. Jā, gaļa zivis, vat tas bija. Gaļa zivis, dārziņa. Nē, daudz gaļa zivis kaut ko pēst. Nē, nu es taču jokoju, tad būs tas. Es īstenībā neēdu tīnas saldumus. Jā, jā. Kurš man atnēs rulē? Es. Tā kā tā, un vēl ir tādas vielas, ko es varu pieminēt, par ko arī pastāstīs meitenes, bet tad vēl būs arī ingvers iznīcina sēni, jā, tātad, kā jūs minēju, zaļo dārzeņu, un izrādās, ka ir tāda lieta kā kaprils skābe, kas arī ļoti iznīcina kandidu, un kaprils skābe satur kanēlis un kokusa eļa, jā, kokusa eļa. Jā, kurā var, teiksim, cept un izmantot, jā, tur ir kaprils skābe, kas ļoti nepatīk sēnēm. Tātad no garšvielām kajienas pipari, sarkanie pipari ir pipari, jā, tas būs tas, jā. Nu, tad es tagad gribētu tomēr lūgt Vinetu, pastāstīt, Vineta? Jā. Jā, par, tieši par dabas vielām nutricioloģijā, kuras mēs varam izmantot un kuras mēs izmantojam. Jā, jau kā, nu, es varētu teikt, kā medikamentās ārstēšana, jā, teiksim tā, nu jā, medikamentās ārstēšana, kas būtu svarīgi jau, kas jau konkrēti iznīcina sēni. Jā, labi. Es vēl pišķiņu. Ir vēl lielāka skaidrība. Tā ir sēne, un kā jau Ivetiņa teica, ka sēni mēs nevaram tik no viņas vaļā, bet mēs varam kontrolēt viņu divos veidos. Viens ir tātad uzturs, ka mēs ēdam to, ko mēs drīkstam, mēs to neēdam to, ko mēs nedrīkstam. Otrs tas ir lietojam šos te produktus, par kuriem es runāšu. Un tad ir vēl trešais veids, kas ir tad, kad ir jācīnās, piemēram, ar nagu sēnīti, ādas bojājumiem no sēnītes. Ārēji tiekus, jā. Bet produkti var būt nutrienti, var rakstīt, ne? Jā, produkti nutrienti. Tā. Citi domās, ka pārtiks. Jā, nu, jā. Tad no produktu, kas mums ir? Tā, sāksim ar, mums ir tāds produkts kā Podarko, tā ir skudru koka miza, tas ir Amerikā augošs milzīgs koks, līdz pat 30 metru augstumā, stumbra diametra sasniedz viņām 2-3 metri, un uz šī koka stumbra un dobumos nekad neaug sēnes, un dobumā dzīvos pudras zaru dobumos. Kāpēc šis te skudru koka mizi ir tik ļoti vērtīga? Nu, vispirms jau ar to, ka viņai ir ļoti spēcīga antibakteriāla iedarbība. Tā sastāvā ir lapakols,
kas nomāca stafilokoku un streptokoku vairošanos un augšanu. Un tāpat ir arī pretvīrusa aktivitāte. Viņš spēja nomākt tos fermentus, kās bez kuriem nevar notikt šo te vīrusu vairošanās. Tāpat viņš arī aktīvi cīnās pret herpes, gripas, akūta respiratora vīrusu infekcijām, vīrusiem. Un saistībā ar mūsu sēnītēm, tātad šīs te pretsēnīšu īpasības ir ksilodīna klātbūtne mizā, kas kombinācijā ar šo te lapakolu ļoti labi cīnās pret kandidu. Šī te koka koksne ir ļoti izturīta dažādām sēnītēm. Un tāpat šo te skudru koka mizu iekļauj ļoti daudzās antiparazitārās programmās. Tāpat ir arī imunmodulējoša īpašības viņai. Viņa ir pieskaitām pie daudzām alerģiskām tām programmām pievieno, kur ir alerģiskas izpausmes pie autoimūniem procesiem, jo viņi nerada sāsinājumu šis te produktiņš. Tāpat neviens no šiem te skudru kokas produktiem atsevišķi nespēja sniegt tādu iedarbību, kā šie te visi komponenti vienlaikus. Vēl šo te skudru koku mizu var lietot tējas veidā, kapsulīnas izbērt ārā, profilaksē tad, kad ir gripas laiks. Kur dzēr? Nu redz, Linete jau dzēr. Tur dzēr tādā krāsā. Tādā brūnā krāsā, jā, viņas ir tumši brūnā krāsā. Šis gan ir ar selēnu, bet mums ir arī tagad veikalā izpirkts, bet nu, var arī iegādāties atsevišķi. Decembrī būs tīrais skudru. Nu, decembrī būs. Jā, profilaks veidā var lietot. Tātad, kam tad palīdz šī te skudru koka miza? Pie elceļu vīrusu saslimšanām, es jau minēju gripa, bronhīts, herpes, dažādiem lokālajiem iekaisumiem, sēnīšu tātad infekcijā mūsu sēne, strutainiem ādas izsitumiem, uroģenitālās sistēmas slimību kompleksu ārstēšanai viņš ir ļoti labs. Tātad es neierakstīju. Cik daudz viņu lietot? Minēta, cik daudz tu izlietoji? Tagad trīs lietot. Trīs. Nu jā, viņas var lietot līdz pat nu, astoņām kapsulām dienā, man gribas teikt tā. Pie sēnes ārstēšanas, jā. Jā, pie sēnes ārstēšanas līdz pat astoņām kapsulām dienā. Jā, mums droši vien. Jā, jā, jūt, ka vajag vairāk, drīkst arī vairāk, pārdozēt viņu nav iespējams. Tad es attiecībā pret sēnēm, tas būs 4 kapsules, bez 2. Kā es teicu, gan tējas veidā, gan var tā patīs lietot. Tā, tad nākamais, kas mums vēl ir no šiem te produktiņiem, ir ķiploks. Mums ir ķiploka ekstrakts pieejams. Tāds mazas kapsulīnas tur ir iekšā. Šis te ķiplociņš, viena tā kapsuliņa, viņā ir ekstrakts ķiploku. Un viena mazā kapsuliņa satur vienas ķiploka daiviņas devu. Labs viņš ir lietošanā ar to, ka viņu iedzerot. Nav šī te smakas, kad ēdz ķiplokus vienus pašus. Un ķiplokis uzreiz ierakstīšu, tā lietošana mums ir, nu, man gribas pat teikt, līdz par 4 kapsulām dienām. Es esmu lietojis arī 2x2. Jā, un pie sēņu ārstēšanas vajag tiešām palielināt bēvs, jā, tur tāds vienkārši jā. Tādas maziņās. Kad ir sēnīša infekcijas, tad viņi var arī tējā uz kudriem. Man bija 2 ķiploki un 3 kudri. Nu, kā veršāji. Ļoti labi. Bija labi, jo. Ķiploks nu, arī. Mēģināt, jā. Nu, tā ne ļoti. Viņš foršs tāds. Tāds kābamiņš. Kābamiņš. Nu, labi. Es gan neesmu vēras vaļā, bet nu, es neriskēju. Tā, ko dara ķiplostiņš? Tātad normalizē tauku vilmaiņu, neutralizē kancerogēnās vielas, uzlabo organisma imunitāti. Viņš ir spēcīgs antioksidants un pasargā organismu no brīviem radikāļiem.
tur ir ļoti daudz selēns viņā iekšā, kas ceļš tos te brīvos radikāļus. Tad viņš stimulē kuņģa zarnu traktu orgānu darbības, ir pret meteorismu ļoti labi strādā. Aterosklerozes, bronku un plaušu slimību ārstēšanā viņi izmanto. Tāpat viņš satur ļoti daudz minerālus. Tur selēns, kalcijas, magnijas, varžu, dzels. Nu, mūsu ķiplociņš, man liekas, ir jau pazīstams jau senajā Eģiptē, Prieķijā, Romā. Tā kā jau kādreiz viņa audzēja un līdz mūsdienā viņš ir nonācis tā kā ļoti iesakāms produkts. Tāpat viņš arī normalizē holesterāna līmeni asinīs. Stenokardijas profilaksē viņu lieto, regulē asinsvadu tonusu, pazemina arteriālo spiedienu. Nu, protams, viņam ir tā izteiktā precēnīšu un pretparazitārā iedarbība. Un viņš spēja nomākt arī heliobaktērijas veidošanos. Viena no labām īpašībām. Tātad tas ir ķiklociņš. Tālāk, par ko es vēl gribu runāt, kas mums iepriekš pie tiem, kas ir iekšķīgi lietojumā, tas ir Silver Max. Par to es palūkšu pastāstīt vienai. Labi. Un es tevi spēcāšu. Labi. Labvakar visiem. Šodien pastāstīšu par koloidālo sudrabu. Tas ir ļoti, ļoti kolosāls preparāts, kas man ļoti patīk, ka esmu pati lietoju itdienā un ļoti esmu sajūsmināta. Principā sudrabs ir pazīstams jau ļoti, ļoti sen. Senos laikos cilvēki dzēra ūdeni no sudraba traukiem un senajā Ēģiptē brūcēm lika sudraba plāksnītes. 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā sudraba izrakstīja kurš tāpat kā mūsdienās dažādos veidos, gan pilienu veidā, gan skalošanai, gan intravenozi. Vēlāk nedaudz kādu laiku par sudrabu nedaudz zudīja interese, jo sudraba tehnoloģija neļāva iegūt niecīgi mazas sudraba daļiņas. Bet savukārt 1970. Gadā ar tehnoloģijas uzplaukumu sākās arī sudraba atgriešanās medicīnā. Pētījumi pierādīja, ka sudraba ietekmē dažu minūšu laikā iet bojā vīrusi, patogēnās baktērijas, parazītas sēnītes, dažādas. Un tas arī ir saglabājies mūsdienās. Viņš ir unikāls produkts, jo viņš nerada pilnīgi nekādus blakus efektus. Iznīcina 650 dažādus vīrusu, baktēriju veidus, nu ļoti, ļoti daudz. Tāpat laikā mums zināmās antibiotikas iedarbojas tikai pret 5 līdz 10 baktēriju veidiem. Tā kā, nu, un ņemot vērā vēl, ko antibiotikas pēc tam nodara. Šis preparāts, jā, to lieto dažādu vīrusu, baktēriju, sēnīšu ārstēšanai, akūtas hroniskas aizdegunas bronhiem, plaušu slimībām, dažādām ādes slimībām, apdegumiem, nu, ļoti, ļoti plašs spektrs zarnu infekcijām, acu slimībām, konjunktivītam, piemēram. Un arī, ko, nu, arī pret gripu. Tā kā šobrīd mums arī tuvojas tā kā laiks, kad plosās drīz sāksies gripa, tad droši var šo produktu lietot. Kādas ir lietošanas devas? Es domāju, ka sēnes gadījumā tas arī būtu daudz vairāk, jo man pašai bija tā, ka man mazā meitiņa bija slimā, es gan... Viņai bija puņķi, klapus, konjunktivīts, viss reizē, un es viņai pūtu vispār ir pat divām stundām stundai, lai būtu rezultāts. Ikdienā tā deva ir trīsreiz dienā, varbūt pieaugušiem vienu ēdam karot tukšā dušā pirms ēšanas. Nu, es domāju, ka sēnītes gadījumā droši vien, ka tas būs biežāk, varbūt kaut pat divām, trijām stundām, nu, atkarībā,
nu, cik tas ir, cik ļoti saslimšana ir liela, teiksim tā. Nu tā lūk, tā kā, jā, visiem iesaku noteikti šo preparātu, ļoti dabīgs, nav nekādu blakus efektu, un jā, paldies, un tad nāks tālāk Lineta pastāstīt par vēl citiem labiem produktiem. Paldies. Mūsu zaru traktā dzīvo labās baktērijas, kuras ir jānodrošina ir pietiekošā daudzumā, lai būtu šis te līstvars ar šim te sēnēm. Tādēļ mums ir tāds produkts kā superflora. Tur ir probiotiķi, tie ir bifidobaktērijas un laktobaktērijas un prebiotiķi. Kas ir bifidobaktērijas? Tā ir tāda zarnu trakta lielākā baktēriju daļa. Piemēram, zīdaiņu organismā tās ir ļoti, ļoti daudz, līdz pat 80-90%. Viņas pasargā organismu no zarnu infekcijas un rūgšanas procesiem, piedalās aktīvu gremošanas procesā, spātri notbaltumu vielu un gremošanu oglihidrātu sašķelšanu. Tāpat piedalās daudz vitamīnu, K, B, tāpat arī neaizvietojamo aminoskābu sintēzē, veicina labāku kalciju un D vitamīnu uzsūkšanos. Un šīs te baktērijas ļoti labi izstrādā pienskābi, kas nomāc patogēno mikroflora kūņu un zāļu traktā. Pateicoties šīm te baktērijām mazinās alerģiskās reakcijas un normālsāk strādāt gremošanas sistēmu. Otra grupa tā tad ir laktobaktērijas, kas tulkojumā no latviņu valodas nozīmē baktērija, kas dzīvo pienā. Bet ar pienu tai gan nekāda sakara nav. Tieši pretēji viņus pievieno ļoti daudzos piena produktos, jogurtos, kefīros, rūgušu pienā. Šīs te laktobaktērijas ir ļoti svarīgas, tikpat svarīgas kā bifidobaktērijas, jo, kā daudz eksperti uzskata, kad tiklīdz kā samazinās laktobaktēriju daudzums, tā uzreiz būtiski samazināsies arī bifidobaktēriju daudzums. Šīs te laktobaktērijas efektīvi cīnās ar heliobaktēriju, kas ir vainojama pie gastrīta, kuņģa čūlām, kandidas, streptokoku un stafilokoku attīstības. Abas šīs te bifido un laktobaktērijas stiprina organisma detoksikācijas īpašības, mazina daudzas sekas, kas ir pēc medikamentu lietošanas, tā skaitā antibiotikas, nekvalitatīvas pārtikas, mazina meteorismu, smagumu sajūtu, kuņģī, sliktu dūšu. Un tas, kas ir vēl klāt šī te baktērijām, tad ir tie prebiotiķi. Tās ir augu izcelsmes šķiedrvielas, tā dēvētās pārtikas šķiedrvielas, kas ir šo te laktobaktēriju barībiņa, tā var teikt. Kā noteic 2007. Gadā ārsts Robert Freuds, ka prebiotiķi ir zarnu trakta mikroorganismu daļai pārstrādājamas pārtikas sastāvdaļa, kas mazina mikrofloras sastāvu un aktivitāti veicinot pašsajūtas uzlabošanos. Lūk, tāda ir superflora, un Ivetiņo stāstīja, ka superfloru mēs pie sēņu infekcijām tātad 4 kapsuliņas uz nakti, tukšā dušā, iedzeram un ejam gulēt. Da. Bet principā viņām slēgt laika. Jā, ko es vēl nepateicu, tad, kad teiksim, tā vienu, divu mēnesi dzeršos te visus produktus, kas ir pie sēnītēm vajadzīgs, tad pēc tam ir ļoti svarīgi vēl vismaz vienu mēnesi padzeršos te probiotikas.
pašu superfloru. Četras kapsumas uz nakti. Jo pēc tagad arī jaunākajiem datiem, kādi mums ir zēni traktā, arī Olga Butakova visās lekcijās stāst, kad ja kādreiz pirms pāris gadiem nelika tajās attīrošajās programmās nu, superfloru vai nu, probiotikas, tad tagad vienkārši gan attīrošajās, gan atjaunojošās. Jo nu, tā vide, ko veido šie mikroorganismi, viņi ir nu, tur ir tiešām vesela pasaule, mm-hmm. tie mūsu mazie draudziņi, mm-hmm. kuriem ir tur jābūt. Tā, tagad parunāsim par ārējiem. Ja ir nav sēnīta, piemēram. Ko var darīt? Pirmām kārtām, protams, viss tas, kas ir iekšī lietojams, jo, lai tiktu galā ar naku sēnīti, nepietiks tikai ārē. Ir vajadzīgs arī šo, ar to strādāt gan no iekšas, gan no ārs. Un tas, kas ir, tātad, ko mēs darām pie ārējiem faktoriem, pie kāju pieņemsim sēnītes, tas ir, paņemam vienu liktu karsto ūdens, nu, tādā nevar ielikt to kāju iekšā. Es nezinu, cik tas ir grādi, 40 varbūt, tik karsts. Nu tā, lai var pēdiņu iemērcēt iekšā. Un pievieno 4 kapsulas skudrukoka miza, iznāk tāda kā tējiņa, iemērc tādā tējiņā kājus un uz 30-40 minūtēm nu, mēģina tā kā pamērcēt viņas. Pēc tam viņus nosusina ar salvedi. Un apstrādā šo te bojāto naga vietu no visām pusēm ar tējas koka eļu. Tātad te būs vienā litrā ūdens karsta. Četras kapsulas. Skudru koks. Un pēc tam tējas koka eļa. Ok, tikko pieminēju. Šādi bija izskatās. Ļoti koncentrēts šķidrums. Viņš ir iegūts nevis no tējas lapām, bet no mirtes koka, no krūmu lapiņām. Ko es varu teikt par viņu? Tas ir spēcīgs antiseptisks līdzeklis. Viņām piemīt antibakteriālu, pret sēnīšu un pret iekais un iedarbība. Viņš ir efektīvi akūtu un hronisku ādas iekaisumu gadījumos. Šīta eļļa nodrošina reģenējošu iedarbību, samazina kairinājumu, tūsku, miezi, apsārtumu, strutājumus un piņājumus izsitumus ar viņu var apstrādāt. Viņu lieto tātad pie kādām ādas saslimšanām. Psoriāze, alerģiskais dermatīts, egzēma, pedikulūze, arī kukaiņu kodumu gadījumos. Arī tad, ja āda ir pakļauta kaut kādu parazītu iedarbībai, tur utis, kašķis, eļas lietošanai būs ilgstūšs un tāds nu, pozitīvi vērojušs efekts. Tāpat viņa arī lieliski noņem sāpes, dezinficē bojāto vietu, sekmē broču dzīšanu, un viņu vēl var, kā stāsta Butakova, iekšķīgi pienā teikarotē krēju, pilieniņu un katru dienu tādu apēst. 6 pilienus dienā, 60 pilienus. Pat var, jā. Nu, jā. Es varu pastāstīt, kā vēl var tukšajā kapsulā iepilinēt. Jā. Ja nav krējuma vai nē, krējuma. Jā. Nu, pēram, mums paliek no produktiem kapsuliņa iepilni, to taisa kaut kā iztais ciet un rinot. Arī ideja, un tad vēl vienkārši grotādās mērēt, mm-hmm. uz smaganām, pie reizes arī uz logu, tā, mm-hmm. iekaisuma pāriet. Bet viņu, jā, rītīgi pie sēnēm vajag pacensties tā, padarboties ar viņu, pastīties, kāds rezultāts viņš ļoti efektīvs. Mm-hmm. Jā, tā kā viņu var arī likt siltai vannai klāt, pilienu mm-hmm. vannā. Un uz ādas, kam ir psoriātiskās, nu, teiksim, sēņu tās ādas, tie bojājumi, tad ir tējas koks ar emu, var smērēt arī. Vai arī šito pašu tējas koku var iepilināt ļoti koncentrētā veidā labā eļļā, kaut kādā eļļā, ja, vai olīva eļļā vislabāk iepilināt un apstrādāt tās lietas ļoti labi.
Nu, šajā gadījumā es domāju, ka pat būs ļoti labi kokosēļi, jā, pat cik es teicu, ka arī tā paprilskāpe, kas ir ārkārtīgi aktuāli, jā, viņu pat tiešām var arī tīrā veidā mums nav, jā, tad es domāju, ka tad kokus tieši, ja vēl kopā ar teisu koku, ļoti efektīgu zāles. Jā, dabūt tā. Man vēl bija viens klients, es viņam ieteicu, mums nav tā vienkārši uztaisīt tādu kā, nu, izsmidzināmo. Man liekas, viņu varētu arī labi pie silver makas piepilināt vēl tējas kopu un tad apstrādāt tās vietas. Jo īstenībā, kam ir viņas daudz bojātas, man ir bijuši klienti, kam ir praktiski viss ķermenis bojāts. Ja domās, kā, nu, cik daudz vajag, ja? Nu, ļoti daudz vajag. Un tad tā radoši vajag pieiet tajā vietā, visādos veidos. Nu tā, nu es nepastāstu, ir tāds silver gels. Tas arī ir šāds, šī te paša silver maks ziedas veidā forma, kas arī ir smēlējami pa virsu, var tātad izsmicināt šo te apstrādāt virsmas un var arī šādu ziedīt gēlu smērēt virsu uz bojātām vietām. Tā, kas vēl? Melnais rieks ļoti labi strādā pie kandidas, to var likt klāt. Programmas pievienot, ja ir tāda problēma. Arī mēs tā kā esam stāstījuši. Jā. Paldies. Tā kā paldies Inetai. Man ļoti, ļoti labi izstāstīja par visiem šiem tā produktiem. Un ko es varētu piebilst, kad seņu ārstēšanā vispār ļoti būtiski ir šos produktus patiešām nežēlot, un jā, ir tiešām ir zināms un saprotams, ka šī infekcija ir. Jā, ja, viņi, ja ar viņu tiešām gribas tikt galā, tad šajā gadījumā būtu nepieciešams praktiski izvēlēties visus preparātus un nežēlot. Jā. Jo sēna, par cik viņi ir ārkārtīgi izturīgi, viņi ir ārkārtīgi dzīvelīga, un viņi ir ļoti grūti iznīcināmi, ja ir šita programma iesākta, ja, tad, protams, nepažālot šos te produktus, ja, un izmantot maksimāli visu klāstu. Jo vairāk produktu, jo labāks efekts šī gadījumā, sēnes gadījumā, tas būs pilnīgi noteikti. Un vēl, ko es gribēju aicināt cilvēkus, ja atcerieties arī to, kad uzsākot šos te ārstēšanu, ja, uzreiz uzlabojums ir diezgan gaidīt, ir samērā grūti, bet tieši pretēji. Tieši cilvēki var parādīties galvas sāpes, slikta pašsajūta, ja, ādas stāvoklis diezgan būtiski pasliktināties, ja, jau, teiksim, vadoties sēnei ārā, ja, uzlaboties, teiksim, ādas drenāžu funkcijai, ja, pirmajā mirklī šis stāvoklis var būtiski pasliktināties, ja, kas cilvēkam var nepatikt, bet tas tieši parāda arī to, ka tiešām šī sēne, tā kā, izvadās ārā, jā, kad tas process notiek. Un vēl atcerieties to, kad, kas man liekas ir mūsdienās arī ļoti aktuāli, ka antibiotiku lietošana, antibiotikas kā tāds, ir ļoti, protams, ir arī iemesls tam, ka pēc tam zarnu traktā arī organismā savairojās diezgan būtiski sēnes. Jā, un būtu ļoti svarīgi pēc antibiotiku lietošanas noteikti izmantot šo te superfloru. Jā, superfloru, kur mums palika, jā, tāda superfloru, jā, noteikti pēc antibiotiku lietošanas, jā, vismaz mēnesi, jā, pastiprinātā režīmā, jo viens antibiotiku kurs zarnu traktam būs grūtības atjaunoties vismaz pusgadu. Jā, tas ir kā likums, ir pierādīts, ja kā zarnu trakta mikrobioms mainās vismaz uz pusgadu. Tāpat tās arī, ja tiek lietoti produkti, kuri labās baktērijas tiešām nogalina. Jā. Jo šobrīd ir arī pierādījumi, ka ļoti būtiski mainās mikrobioms cilvēkiem, tiemžēl neuz labo pusi, kas arī veicina sēņu attīstību. Tas ir tas saucamais fast food, kas ir ļoti aktuāls mūsdienās. Ja, jo arī pa 3-4 dienas, ja mēs, teiksim, ir pierādīts palieto šo te nedzīvo pārtiku, ja tas ir ļoti labvēlīgi visām šīm te parazītiem un šīm te sēnēm, ja, tāda krasa samazinās arī labo baktēriju klātbūtu zarnu traktā. Ja, visa gremošanas procesa pasliktinās. Ja, tad arī šī gadījumā ir jādomā par šo pretsēņu terapiju. Tā kā ar nutritentu palīdzību,
viņu ir iespējams sakārtot savu organismu, tiešām mazināt šo te šīs sēnes klātbūtni organismā, izvairīties no ļoti nopietnām saslimšanām nākotnē, ja, un absolūti nebojājot nevienu orgānu un nevienu sistēmu. Jo ņemot vērā to, ka sēnes ārstēšana ir ilgstošs process, es gribētu aicināt to tiešām darīt ar šiem te pārtikas nutrientiem, ar dabas vielām. Jo iedomājieties, kas ir tad, ja jūs ķīmiskus preparātus lietojat mēnesi un vairāk. Ja. Teiksim, tas rezultāts, teiksim, tiek atstāts uz aknu, ir diezgan graujošs. Ja. Rezultāti mums ir ļoti labi, cilvēkiem var palīdzēt, un ja cilvēkiem kaut kādu saslimšanu ārstēšanā nav palīdzējusi tā tipiskā terapija, kas ir virzīta uz konkrēto slimību, tad atcerieties par tādu, man jāsaka, tā nezvēru kā sēni, kas varētu būt par iemeslu tam, kad kaut kādu konkrētu slimību ārstēšana, teiksim, tradicionālā formā nenes pozitīvu rezultātu. Tā kā tā. Ja kādam ir kaut kas vēl pasakāms, kādu recepti, ja nē, tad mēs šodien tad varam šodien beigt. Paldies, ka mums klausījāties. Varbūt kādi ir jautājumi. Man viens jautājums. Jā. Runāt tos kudru koku eļu, ko var likt pie krējuma. Krējums saskaitās pie piena produktiem, ko nevar lietot. Teiks koku eļu. Jā, es domāju, teiks koku eļu. Es domāju, ka šī gadījumā tas ir jautājums par... jā, krējums patiešām ir produkts, ko tā kā nevajadzētu lietot. Bet mēs runājam par to, ka tu ļoti maz daudz un vienkārši, lai jūs varētu viņu reāli, lai jūs varētu viņu kaut kā... kaut kā apēst, iedabūt, palietot, jā, tā kā tā, jā. Bet kā piena produktus vārtu bišķi? Ā, tur piena sadalās kaut kā. Jo viņam tas kazeins ir sadalījies. Jā, tāpat kā pelniņas, piemēram, jā, kefīriņš, bet nu dabīgais. Jā, bet viņa... Jā, ļoti labi. Jā, bet viņu tiešām arī šī gadījumā diezgan mazos daudzumos un tiešām maksimāli ierobežot, bet pilnīgi noteikti izvairīties no sieriem, visa veida sieriem, piespienu un pienu, jā. Un jebkurs cits piena produkts ļoti nelielos daudzumos, un tāpēc mēs arī pieminējam, jo superfloru vakarā ir ļoti labi lietot kopā, piemēram, ar skāpienu produktiem, piemēram, kefīru vai paniņā, ir viena recepte, jā. Bet tomēr sēnes ārstēšanā mums ir tās produkts, kas saucās fiber. Tur ir tīri oligopolisacharīdi, ko ēd super, nu, ko ēd baktērijas. Jā, un es personīgi ieteiktu tiešām ar šo produktu. Jā. Tiešām šinī gadījumā, jo arī tur tās diskusijas par tiem piena produktiem, sēnes ārstēšanā, varbūt to mēnesi maksimāli ierobežot piena produktus, maksimāli, jā. Un, protams, arī turpmāk, jā, protams, ja cilvēkam ir jau bijusi izteikta sēnīgas infekcija, ja zināms, ka viņi ir, tad, protams, visus šos te produktus, kurus es minēju, jā, lietot mazāk. Jo, ja mēs atkal uzņemam, ja mēs jau viņu neiznīcinām pilnībā, jebkurš stress, jebkur nobīda imunitātei, protams, arī sēnīša infekcija attīstās arī pie stresiem, jā, jo stress imunitāte krīt. Jā, jo šeit ir ļoti svarīgi arī uzturēt imūnsistēmu. Imūnsistēmai būs ļoti liela nozīme. Jā, lai neattīstītos sēni kā tāda, jā. Tātad stress vairāk ietekmē mūsu imūnsistēmu un sēnīca attīstību. Grifonija. Grifonija, jā. Jā, attiecībā uz stresu mums ir tāds produkts kā grifonija. Dabiskais antidepresants. Es domāju, ka varbūt tas, jā. Ir dabiskais antidepresants, kurš mums ir, jā, kas satur vielu, kurā triptofānu priekšteic, jā, grifonijas sēklas, jā, kas satur triptofānu, jā, kas piedalās serotonīna sintēzē, un serotonīns ir tas, kurš mums rada prieku, laimes un labsajūtas stāvokli. Un līdz ar to samazina stresa līmeni. Tas ir dabisks produkts, kas arī pilnīgi nekaitīgi līdzsvaros jūsu nervu sistēmu, nekaitējot organismu. Jā.
Jo parasti jau stresā tā imunitāte krīt, jā, un jā. Tā imunitāte vairs nevar savaldīt to sēni, ja? Parasti saka, ka tā vide bija labi, un tad notika kaut kāda nelēma, un tad sākās tās ādas problēmas, ja? Jo nokrita tā imunitāte. Nokritās imunitāte, tāpēc mēs jā. Paralēli arī vienmēr, ja mēs zinām paši, ka mums ir tas stress vai ilgstošs stress vai neapzināts stress, ja? Tad mēs ņemam to grifoniju vai mindset un riktīgi stiprinam to nervu sistēmu arī, ja? Lai mēs esam noturīgi pret visiem stresiem, lai mums strādā imunitāte, ja? Lai mums imunitāte palīdz to sēni tā kā likvidēt. Bet tas arī ir pie tīrīšanās klasiskās, vai ne? Pie visām problēmām. Jā. Nu, vienkārši imunitāte krīt pie stresa, ja vienam, teiksim, nāk uz ādiņas, vienam tur, piemēram, sākās tur migrēnas, vienam, piemēram, tur sākās caurējas, vienam tur sākās vēl kaut kādas problēmas. Katram ir tās vājās vietiņas. Tāpēc vienmēr visus pie, nu, nu tā kā mēs sākam kaut ko darīt ar nutricioloģiju, ar klientu, ja mēs paprasam, vai ir stress, ja. Viņi pašam jāsaprot, ja ir. Tad obligāti arī, teiksim, nervu sistēmu stiprinošos. Mēs dodam, jo savādāk beig grūti panākt, vai ne? To re- rezultātu. Jā, nevar vēsties kartupeļus un bulciņus un atkal stresu. Jā. Tā kā, no, tā kā tā, un līdz ar to ir atkal stress un, un cilvēkam jāuztraucās ir. Un, un tā kā tā. Arī nolaist tik to kartupeļu. Palūsti viņu. Jā, ir ar mizu, tur viss tās vērtības. Vispār uz mizām vajadzētu pāriet. nu, manuprāt, ir galvenais ir, teiksim, kas attiecās uz pārtiku, ja, tad atcerieties šīs te padaliņas. Varbūt jāpēdīs vienu kartupeli, tad nekas arī tāds nenotiks, ja, bet atcerieties pamatā. Ja. Kaut arī ir ļoti skarbi pētījumi, ja, kad... kad, piemēram, aizgājāt ciemos sēdāties cepums, jā, uzskatiet, ka jūs varat sākt to kursu no pirmās dienas, jā, tā kā, un tur tā diezgan, tā kā, tieši attiecībā uz ēšanu, jā. Tā kā izvairīsimies no stresiem, izvairīsimies ēst pelējušas ievārījums un pumpainas banāns. Un vīnu, mums ļoti. Un dzert lētas vīnas. Jā, un līdz ar to arī tā cīņa. Nu, dārgs arī nē, bet nu, tās runā, ka tur vīna runā, jā, noteikti vīna ražotāji samaksāja, mums jau nav tāda baktērija, kas tā sēns baro, bet reāli rūkstošs produkts, un kā viņš var nedarot sēni, nu, padomā par, nē, nu, varbūt viņā nav tāda baktērija, tieši, jo, kas izraisa sēni. Jo šobrīd ir ļoti, ļoti liela problēma, jā, ir tas, ka pārtiks rūpniecībā tik pievienots klāt, jā, šīs tas sēns, saucamās termolatentās, jā, kuras pēc tam organismā ļoti slikti uzvedās, jā, tā kā es visu to stāstīju, ka ļoti daudz pārtikas rūpniecībā tiek pievienots klāt, jā, lai visus procesus pātrinātu, ka nav šie te dabiskie procesi, ja viņi būtu tiešām dabiski, tad arī tie produkti būtu kvalitatīvāki, jā. Un ko es vēl tā atgriezīšos pie sākuma, ja es saku, man tiešām pārsteidz tas, cik ārkārtīgi kaitīgi ir produkti vakuma iepakojumus, ka tur esot pašas agresīvākās sēnes. Vēl ļoti agresīvas sēnes ir uz tējām. Visi, jā. Kas tējas dzērāja, viņas tur reāli dzīvo, ja? Kāpēc tās tējas, kas aptiekās, viņas apstrādā vispār kaut ko apstaro, man liekas, tur pilnīgi man stāstīja reāli no drošiem avotiem, tāpēc, ka lai sēnes nedzīvo tās, ko mēs tur visu kaut kur tur salasam paši, tur baigie nutriciologi esam, tur kaut ko nepareizi saglabājam, viņas visur dzīvo. Jā, viņas visu un sēņu, teiksim, tā iedarbība, teiksim, tas ir penicilīns tādā veidā tika atklāts, ja, ka Petrī trauciņā, kas kurā tika audzētas baktērijas, ieviesās pelējums un visas baktērijas nomira. Jo sēni tad pārņēma absolūti visu, arī tās parastās baktērijas nomīra, ja? Viņas ir, tātad viņi ir, atcerieties to, ka viņi ir ārkārtīgi agresīvi un ārkārtīgi kaitīgi. Ja? Bet būsim optimisti, nestresosim, atcerēsimies labos pārtikas produktus, atcerēsimies to, ka mums ir davas vielas. Mums jābūt laimīgiem. Mums ir jābūt laimīgiem, jo imunitāte visu kontrolē. Un tad es domāju, ka šodien paldies, ceru, ka šī informācija bija vērtīga un noderīga. Paldies! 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 Paldies!